Re! Viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levits atvainojas par to, ka Gunāra Astras pieminekļa atklāšanas pasākumā valsts himnas atskaņošanas laikā nebija noņēmis cepuri. Par to Latvijas televīziju informēja prezidenta padomniece Aiva Rozenberga. Likums par valsts himnu nosaka, ka sabiedriskos pasākumos Latvijas valsts himnas izpildījumu laikā vīrieši noņem cepuri. Par klais necieņas izrādīšanu valsts himnai piemēro naudas sodu līdz 140 naudas soda vienībām, jeb līdz 700 eiro. Rozenberga skaidroja, ka prezidents nebija noņēmis cepuri tādēļ, ka bija satraukts to cilvēku dēļ, kuri mēģināja traucēt pasākuma norisi. Šajā papildus spriedzes situācijā ir skaidrs, ka šāda bija neplānota rīcība, ka šī cepura nebija noņemta. Prezidents jūtas ļoti sarūktinās par šo situāciju un, protams, ļoti atvainojas sabiedrībai, bet tā bija šī kopīga atmosfēra, kas vienkārši radīja tādu papildus teiksim, satraukumu, varbūt nelīdzsvarotību visu pasākumu norisē. Rādi safilmētie materiāli sanākušie cilvēki sākuši svilpt pēc himnas atskaņošanas. Valsts policija norāda, ka saistībā ar prezidenta rīcību ir saņemti vairāk iedzīvotā iesniegumu un tie tikšot izskatīti. Tikamēr plašu rezonansu sabiedrībā izraisīja arī fakts, ka Gunāra Astras brālis Leons Astra vēroja pasākumu stāvot ārpus norobežotās teritorijas. Atbildot uz kādu klātesošā jautājumu, viņš skaidroja, ka nav saņēmis obligāto vakcīnu pret COVID-19. Tieslietu ministrijā norādīja, ka šis bija kultūras pasākums ar sēdvietām, un tam saskaņā ar likumu ir jānotiek zaļajā režīmā, neatkarīgi no tā, vai pasākums notiek ārā vai iekštelpās. Leons Astra par to iepriekš ticis informēts.